Man ir no visas sirds žēl, ka es nespēju personiski atbildēt uz visiem tiem simtiem apsveikumu, kurus es pēdējo burtiski dažu minūšu laikā esmu saņēmis izziņu, e-pastu, messengeru ziņu veidā. Katram no jums, kas ir sekojuši līdz šai te manai cīņai, kas ir turpinājusies pietiekami ilgi un ar mainīgiem panākumiem, es saku paldies. Savā ziņā es saku paldies arī Egilam Levitam, kurš ir pieņēmis vismaz vienu valstiski atbildīgu lēmumu savas prezidenta karjeras laikā. Cita lieta, kādu iemeslu dēļ šis lēmums ir pieņemts. Es, godīgi sakot, šobrīd nezinu, ko es iesākšu ar ierakstīto uzrunu, kas bija paredzēta izplatīt 16. maijā, un kas sākās ar vārdiem Egil Levit, es jūs apsūdzu. Ar uzrunu, kurai vajadzēja novest pie tā, ka jūs, Egil Levit, šo amatu pamestu nevis ar treknu pensiju un citiem labumiem, un iespējām uzstāties dažādos starptautiskos fórumos kā godājumam cilvēkam, bet ar ļoti konkrētu kriminālu procesu pantu, kriminālu procesu un apsūdzību. Ko man ar to tagad iesāk godavāts, nezinu. Es padomāšu un izdomāšu, vai šajā situācijā tie fakti, kurus es gatavojos celt atklātībā, nāks vai nenāks par labu Latvijas valstī. Nevis man personiski, manam aizskartajam godam un cieņai, visiem maniem radiem draugiem paziņām, kas tāpat tās cieta no jūsu noziedzīgās rīcības un tās sekām, es tiešām domāšu tikai vienīgi par to, vai tas nāks par labu vai sliktu Latvijas valstī. Mana rīcība būs atkarīga tikai vienīgi no tā, kāds būs mans lēmums šajā jautājumā, kāds būs mans skatījums, ko es uzskatīšu par galveno un svarīgāko. Šobrīd es to goda vārds nevaru pateikt. Paldies visiem par sapratni, paldies par tiem 23 apsveikumiem, kas pienāca tajā laikā, kamēr es šo te ierakstu. Rīt būs jauna diena, cerams, Latvijā tā būs labāka. Un vēl, Egila Levita atteikšanās piespiedu kārtā otrais kandidēt uz valsts prezidenta amatu nebūtu nenozīmē, ka viņa vietā jāievēl nedaudz citādāks, bet tāds pats augstprātīgs, iedomīgs, negodīgs cilvēks ar apšaubām pagātni. Es ļoti aicinu visus 100 Saeimas deputātus saņemt goda prātu un ievēlēt kaut cik ciešamu, kaut cik normālu, kaut cik saprātīgu, kaut cik labu cilvēku no pārpalikšiem Latvijas iedzīvotājiem noteiktajā vecumā. Tāds pilnīgi noteikti ir atrodams. Lai jums veicās visu labu!